Cīņa ar lieko apmetojumu daļai vīriešu un sieviešu varētu šķist, kā cīņa ar veidzirnavām, tomēr pozitīvs un noturīgs rezultāts ir iegūstams. Par vienu no saudzīgākajām nevēlamo matiņu likvidēšanas metodēm uzskatām lāzerepilāciju. Izmantojot jaunākās paaudzes iekārtas, āda tiek kairināta mazāk un reiz nepatīkamā procedūra kļūs ievērojami nesāpīgāka, atklāja lāzerterapeite Ines Štukas. Lāzera iedarbība ir uz melanīnu, tas ir pigments, kas matam dod tumšo krāsu. Nu, tad arī tos 3-4 mm pa to tumšo melanīnu celiņu, augstā temperatūra tiek līdz matu folikulam un vienkārši izsakoties mats pats sevi uzcap. Tā kā, ja temperatūra ir pietiekama augsta, tad tas mats neatauks vairs nekad. Lāzera epilācija būtu ieteicams veikt ziemas vai rudens periodā, kad āda netiek pakļaut ilgstošai saules iedarbībai, jo lāzera gaismas stars iedarbojas uz tumšo pigmentu. Kā stāsta Štukas, lāzera procedūra noris salīdzinoši ātri un tai vispiemērotākie ir mate ar lielu melanīnu daudzumu. Ideālā kombinācija ir gaiša āda un resns tumšs mats. Tur ir vismazākais risks nodarīt ādai pāri. Un arī tāds izteiksmīgs tumšs mats satur ļoti daudz melanīnu un tāpēc nu, ir vislabākie priekšnosacījumi, lai viņš ļoti labi izkristu un nekad vairs neatauktu. Kā atklāja dermatoloģi un lāzerterapijas speciālists Sandra Vizu, pirms procedūras matiņus var noskūt, bet nevajadzētu izmantot tādas metodas kā epilācija vai vaksācija, kur laikā mats tiek izrauts ar visu sakni. Tomēr ne visiem cilvēkiem lāzera epilācija ir ieteicama. Gaiši mati, ja nebūs pakļāvīgi lāzera epilācijai, tur nepiesaistīsies šī enerģija. Tā kā gaiši matu problēma līdz šim brīdim nu, nav atrisināma ar lāzera epilācijas palīdzību. Tāpat arī grūtniecības laikā nebūtu vēlams veikt šo te procedūru, jo, nu, zināms, stress tomēr ir, un lai gan procedūra nav kaitīga ne jaunai māmiņai, ne varbūt arī viņas grūtniecībai, bet mēs tomēr nu, atliekam šo te procedūru, tad, kad bērniņš jau ir piedzimis, ja, iesakam veikt. Maldīgs ir priekšstats, ka pietiks ar vienu vai divām lāzera procedūras reizēm, lai liekajam apmetojumam mātu ardievs, tādējādi šauboties par šīs metodas efektivitāti. Vizuli norāda, ka viena apmeklējuma laikā matiņu daudzumu var samazināt par aptuveni 20%. Matiņi iznīks neuzreiz pilnībā, viņas var likvidēt kaut kur gada laikā. Ja, tā kā. Protams, kad katra reizīte dod savu efektu, bet procentuāli ar katru reizīti mēs varam panākt nu, vidēji mīnusā 20% no apmetojuma. Ja? Tā kā arī pietiekoši ievērojams ir šis rezultāts. Matiņi kļūst retāki, viņi kļūst smalkāki, parādās laukumiņi, kur matu nav, ja? Gludā ādiņa. Un pamazām gadu laikā mēs pilnīgi stabili panākam šo te rezultātu, kad ir āda bez matiņiem. Kā norāda speciālists, katram cilvēkam tiek piemeklēta atbilstošākā matiņu likvidācijas metode, jo daļai pietiek vien ar lāzera epilāciju, bet citiem vairāku metožu kombināciju.